ir cilvēka imūndeficīta vīrus, kas vairojas, iznīcinot asins šūnas, tādējādi novājinot imūnsistēmu. HIV infekcijas beigu stadija ir AIDS, jeb iegūtais imūndeficīta sindroms. Inficēšanās ar HIV notiek, ja kāds no inficētā cilvēka organisma šķidrumiem, kas satur HIV, asinis, sperma, maks sekrēts un mātes piens, nonāk otra cilvēka organismā. Piemēram, ja ar HIV inficētu personu dzimumakta laikā nelieto prezervatīvu. Veicot manipulācijas ar nesteriliem instrumentiem, piemēram, lietojot kopīgus injicēšanas piederumus, HIV infekciju var nodot māte bērnam grūtniecības, dzemdību vai zīdīšanas laikā. HIV nonākot cilvēka organismā sākas loga periods, kas var turpināties līdz 3 mēnešiem. 2 līdz 4 nedēļas pēc HIV iekļūšanas organismā var parādīties gripai līdzīgas pazīmes – palielināta temperatūra, sauss klepus, palielināti limfmezgli, drudzis. Tikai pēc 3 līdz 12 nedēļām ar HIV ekspres testa palīdzību var noteikt, vai cilvēks ir inficējies ar HIV. Tad simptomi pazūd un sākas bīstamākais – latentais posms, kurā nav slimības pazīmju. Cilvēks jūtas un izskatās vesels, bet var šo slimību nodot citiem. Šajā periodā HIV vairojas, ikdienu saražojot miljoniem vīrusa kopiju. Organisms cīnās, un tas var turpināties pat 10 un vairāk gadus. HIV infekcijas beigu stadija ir AIDS. Vīrusa darbības rezultātā ir sagrauta organisma aizsardzība un attīstās citas slimības, kuras kļūst par cilvēka nāves iemeslu. Lai gan cilvēka imūnā sistēma nevar iznīcināt HIV vīrusu, taču lietojot pretvīrusa medikamentus, var ievērojami pagarināt pilnvērtīgu dzīvi un aizkavēt AIDS stadijas iestāšanos. Tāpēc svarīgi inficēšanos konstatēt pēc iespējas ātrāk. Ar HIV nevar inficēties sadzīves kontaktu ceļā, piemēram, sarokojoties, šķaudot, klepojot vai skūpstoties. Tāpat infekciju nevar iegūt lietojot kopīgus sadzīves priekšmetus, piemēram, telefonu, datoru vai dvieli, lietojot kopīgu uzturu vai traukus. Arī dušā, toaletē vai basēnā šo slimību nevar iegūt. HIV infekciju nevar nodot arī ar sviedriem, asarām, siekalām, izdalījumiem no deguna, urīna, izkārnījumiem vai atvēmtām masām, ja vien tie nesatur asinis. Insektu un dzīvnieku koduma rezultātā arī nevar inficēties ar HIV. Lai būtu droši par savu HIV statusu, veic HIV ekspres testu kādā no Latvijā esošajiem HIV profilakses punktiem, kur to vari veikt bez maksas, anonīmi un konfidenciāli. Tuvāko HIV profilakses punktu meklē spkc.gov.lv sadaļā HIV profilakses punkti. Zināt savu HIV statusu ir svarīgi, jo laicīgi atklājot infekciju, var attālināt AIDS stadijas iestāšanos un nenodot to tālāk. Tāpēc veic HIV ekspres testu. HIV nešķiro. Tas attiecas arī uz tevi.